Re! Viss ēters ir te! Bet kopš 2015. Gada Latvijā izveidojas 122 valsts un pašvaldību vienotie klientu apkalpošanas centri. To mērķis ir pietuvināt visdažādākos valsts pārvaldes sniegtos pakalpojumus cilvēkiem reģionos. Tuvāko gadu laikā visā Latvijas teritorijā šādu klientu apkalpošanas centru skaits sasniegs gandrīz 600. Un plašāk par tiem stāsta Ulis Birziņš. Pēc administratīvi teritoriālās reformas visā Latvijā 35 pašvaldībās izveidoti 122 valsts un pašvaldību vienotie klientu apkalpošanas centri. Ar šo centru palīdzību ikvienam Latvijas iedzīvotājam tiek pietuvināti valsts pārvaldes sniegtie pakalpojumi. 2008. Gada krīzes laikā daudz iestādes aizvērsa uz klientu apkalpošanas centrus un iedzīvotājiem nereti bija jādodas uz citu pašvaldību, lai saņemtu uz kādu lielāku pilsētu, lai saņemtu sev kādu ikdienas pakalpojumu. Tad šobrīd, laikā, kad mēs varam pakalpojumu saņemt principā visus elektroniski, tad tos iedzīvotājs var saņemt vai nu piesakoties no mājām, vai arī tajos gadījumos, ja nav iespējams izmantot šo e-pakalpojumu, cilvēks var nākt uz šo pašvaldības klientu apkalpošanas centru. Viens no šādiem valsts un pašvaldību vienotiem klientu apkalpošanas centriem kopš 2015. Gada veiksmīgi darbojas Ulbrukā. Populārākie pakalpojumi, ko iedzīvotāji šeit mēdz izmantot, ir slimības lapu iesniegšana, vecuma pensijas pārēķins, dokumenti, kas saistīti ar apbedīšanas pabalstiem sakārtošana, gada ienākuma deklarācija iesniegšana. Sākumā bija jāpierod pie tā, ka iedzīvotājiem nav jābrauc uz valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru, uz valsts ieņēmumu dienestu. Tas ir liels plus mūsu iedzīvotājiem, ka viņi uz vietas tuvāk savai dzīvesvietai var saņemt šos valsts iestāžu pakalpojumus. Šādos centros visā Latvijā tiek piedāvāti 13 valsts iestāžu 90 biežāk izmantotie pakalpojumi. Dati rāda, ka šogad ar klientu apkalpošanas centru iesaisti nodrošināti 200 000 dažādu pakalpojumi. Noslodze ir diezgan liela. Vidēji dienā tiek apkalpoti 20-30 apmeklētāji, jo šobrīd ir ļoti liels pieprasījums tieši par COVID-19 certifikātu izdruku tiem cilvēkiem, kuriem nav piekļuve internetbankai un autorizācijas šīs iespējas. Ir arī daudz telefonu konsultācijas, kur mūsu darbinieki lielākoties cenšas cilvēkiem pastāstīt, kā izmantot e-pakalpojumus. Lai nav jānāk klātienē, viņi var arī šos pakalpojumus saņemt elektroniski. Tā kā daļa iedzīvotāja labprātāk izvēlas visu darīt papīra formātā, centros iespējams aizpildīt dažādus iesniegumus. Vēlāk darbinieki tos ievedīs vienotajā sistēmā. Šobrīd mēs strādājam pie pilotu projekta atsevišķās pašvaldībās. Saucās attālinātās konsultācijas pakalpojums, kas paredz iespēju, kad jūs varat aiziet uz šo pašvaldību, un jums, ja jums tas jautājums ir tāds, kas ir ļoti specifisks un nepieciešama padziļināta konsultācija, tad pašvaldībā šajā klienta apkalpošanas centrā ir iespējams vienoties par attālinātu saslēgšanos ar attiecīgās iestādes pārstāvi, nu tas ir vai sociālās apdrošināšanas aģentūras, šobrīd plānojam arī mēģināt pilotu projektu ar valsts ieņēmumu dienestu, un tad jau persona attālinātā sazināšanās režīmā tieši tikai sarunā ar šo te iestādes pārstāvi varēs savu jautājumu noskaidrot. Tuvāko gadu laikā valsts un pašvaldību vienoto klientu apkalpošanas centru skaits ievērojami pieaugs no 122 līdz gandrīz 600. Centrus paredzēts izveidot katrā pagastā. Ulis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.